Taidas Lev kultūras notikšanas itamā nedēļas galā, nu brangas. I man atliek tikai novēlēt, lai josim šmuks, silts i tāds rudinīgi ģimeniski skaists itas nedēļas gals. Paļdis Laurai Sondorei. Ar to izskaņ raidījums Latgulas stuņģa. Studējā bija Tenis Bikovskis. Pie raidījumu strodoja arī Renāte Lazdiņa, bet par skaņu godo Ints Salmeņš. Iztikšanos par nedēļi itamā pat laikā i vītā. Visu labu! Reģiona notikšanas, diskusijas, porsprīdumi, vidūgri, atskots viesturī, aktualitātes šudiņ, protams, Latgulas ļauts. Ētirā Latgulas stundi.